Uzbūvēšu dzelzs priekškaru līdz pat mākoņiem, lai nepieļautu uzbrukumu mūsu valstī. Tik emocionāli izteicās Polijas prezidents Andžejs Duda, šodien Rīgā piedaloties debatēs par Polijas un Latvijas lielākajiem drošības izaicinājumiem. Kopīgās diskusijās ar prezidentu Egilu Levitu abi vienojās, ka Krievijas iebrukums Ukrainā ir mainījis pasaules uztveri un sapratni par Krievijas agresiju, par ko Baltija un Polija jau gadiem tika brīdinājusi. Vairāk stāstīna Strazdiņa. Kādi ir Polijas un Latvijas lielāki izaicinājumi kara apstākļos, vai valstis ir pietiekami aktīvas un sadzirdētas uz starptautiskās skatuves? Šie un citi jautājumi ir aizsījās debatēs, kurās ekspertiem klātesot piedalījās Polijas un Latvijas prezidenti. Krievijas agresija, kas briedusi jau gadiem un tagad ir izgaismojusies visā nežēlībā, bija galvenais saruna objekts. Pasaule pārstājusi būt miera oāze, un tagad uz visu ir jāskatās citādāk. Mēs negribam karu un darīsim visu, kas mūsu spēkos, lai šis karš pie mums neatnāktu. Taču ir jābūvē savs aizsardzības potenciāls, ir jāiepērk ieroči, jāstiprina armija un ir jāstiprina sabiedrības disciplīna, lai mēs būtu tik stipri, ka neviens neuzdrīkstētos uzbrukt. Polija, kā norādīja prezidents Duda, aizsardzībai atvēlēs 4% no iekšzemes koprodukta, sakot, ka Polija būtu gatava uzcelt dzelzs priekškaru līdz pat mākoņiem, lai neļautu Krievijas uzbrukumu. Agresijas atturēšana kā galvenā uzdevuma izcēla arī Latvijas prezidents Egils Levits, sakot, ka Krievijas agresija rimsies vien tad, kad tā spējas izvērtēt pagātni un atteikties no savas ideoloģijas. Pretējā gadījumā pat sakaut Ukrainā Krievija nemainīsies. Īslaicīgā atbilde ir tā, ka mums ir tagad, tūlīt, tuvākās nedēļās, mēnešos, ir jāpalīdz Ukrainai noturēties un beigās arī šo karu uzvarēt. Tas ir tas aktuālākais uzdevums, aktuālāka nevar būt. Un to mēs arī darām, gan Latvija, gan Polija, arī Eiropas Savienība, arī, protams, NATO. Latvija un Polija ir arī vienisprāts par tribunālu izveidošanu Krievijas Ukrainā pastrādāto noziegumu iztiesāšanai, kā arī par to, ka ir jāturpina pārējā Eiropai stāstīt par reālo vēsturi un Krieviju, par ko daudzām joprojām ir idealizēts priekštats. Ines Strazdiņa, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.